Svarīgākais uzdevums uzvarēt šo spēli ir izpildīts, tad kopumā esmu apmierināts. Un domāju, ka nospēlējām diezgan labi. Vienādos sastāvos, teiksim tā, problēmas mums sagādāja spēle mazākumā. Nemaldos divus vārtus zaudējām spēlēt mazākumā un viens, kurš bija noņēmis vārtsargu. Kā vienādos sastāvos bija tiešām labi un patika, kā iesākām spēli. Pirmais periods praktiski arī izšķīra spēles iznākumu, otrajā periodā jau bišķiņ spēlējām daudz pragmatiskāk, ilgāk turējām bumbu, lēnāk, ja, un mums nebija kur skriet vairs. Drumkungs, lūdzu, jūs vērtējums par šodienas maču? Nu jā, galvenais uzdevums arī, protams, uzvara aizgāja Ulbroks virzienā un noteikti pirmās trešdaļas pats arī sākums un vispār pirmā trešdaļa, kur mēs nebijām nekam gatavi un es domāju, ka mēs zaudējām visās līnijās, gan treneris apspēlēja treneri, gan vārstsargs apspēlēja vārstsargu un tāpat arī laukuma spēlētāji. Noteikti ir diezgan daudz jautājumu tieši par spēles sākumu un varam, protams, runāt arī par taktiskām lietām. Varbūt esam kaut kur kļūdījušies, ja, bet noteikti varēja arī jūs, kad tieši jaunie spēlētāji kaut kur katrā maiņā mazliet pakrit ārā no spēles. Bet nu, jā, savās mājās pirmajā minūtē 0-2, es domāju, ka tā ir tāda laba ceļuma aiz Ulbrokai uzreiz un noteikti tā maču nevar iesākt savās mājās. Ar to arī bija saistījušies šo virknējumu izmaiņas spēles gaidā? Vai? Jā, protams. Un es domāju, ka jau uz otro spēles pusi un jau, teiksim, otrajā trešdaļā, otrajā pusē, ka mēs pamainījām virknējumus. Protams, Ulbroka, kā jau Andris arī minēja, sāk spēlēt pragmatiskāk uz vairāk bumbas kontroli un nebija vairāk varbūt tik skrienoši, tik asi uz mūsu laukuma pusi, ja, bet tajā pašā laikā es domāju, ka mazliet arī pārkārtojot virknējumus, uzliekot, teiksim, visas abas maiņas ar tādiem daudz maz fiziski spēcīgākiem spēlētājiem, mēs atgriezāmies spēlē un bet jā, nu, līdz galam mēs arī tā arī īsti neatkodām Ulbroku un es domāju, ka šodien bija pelnīts zaudējums. Jautājums šajā sezonā daudz maču ir vērots dažādā vietā. Šodien vai gribas pateikt, ka viena no labākajām aizsardzības spēlēm bija Ulbroks izpildījumā vai visām komandām? Vai tas bija tāds pamata akmens šīs dienas uzvara? Es uzskatu, ka mēs esam un cenšamies spēlēt uzbrūkošu floorballu, ja? Bet sezonas sākums mums neizdevās tik labi pirmajās spēlēs, ja, piedzīvojām zaudējumus un neīsti spējām gūt vārdus un arī tajāpat laikā diezgan daudz zaudējām. Šobrīd bišķiņ esam nostabilizējušies un spēle aizsardzībā arī statistiski parāda, ka mēs izskatāmies labi, bet disciplinēti nospēlējām šo spēli bez tādām rupjām kļūdām. Varbūt pa daudz dažbrīd noraidījāmies, bet paldies par komplimentu, kā no malas vērotāju. Ja mēs izslēdzam pirmo periodu, skatāmies otrās trešdaļas virzienā, komanda spēja savākties, pārkārtoties un kā mēs vērtējam šo spēles nogriezi. Man tev grūti atbildēt. Es domāju, ka mēs nevaram noņemt vienu trešdaļu nost un tad vērtēt spēli. Jā. Tas pavisam cita domāšana Ulbrokai uzreiz ir un tāpat arī mums. Un, jo mēs varam pajautāt, kā mēs izskatītos, ja mums, nezinu, būtu kāds cits spēlētājs komandā klāt vai Ulbrokai arī kāds cits. Mēs nevaram tā noņemot nost vienu trešdaļu uzreiz spriest par spēli noteikti, jā, jo gan psiholoģiskās lietas pamainās pretiniekam, tāpat arī mums. Ja mums vajag, mēs spēlējam daudz agresīvāk un ātrāk, un tāpat arī Ulbroks spēlē pavisam citu floorballu. Tā kā uz šo jautājumu es īsti atbildēt nevaru. Ulbroks atpūtīsies, kurš trenerim noteikti šis vakars un rīts būs pārdomu pilns, kā sagatavoties? Vai ir kāds ieceļas domas, pārdomas, vai kāds ideja? Kā
motivēt rītdienas spēlē? Nu, es domāju, noteikti tas pirmais jautājums ir, kas notika ar spēles pirmo minūtu. Vai tiešām tā bija mandrāža, vai tiešām tā bija kaut kāda negatavība spēlē, kur mēs spēlējam mājās pie saviem skatītājiem. Un, zinām arī tajā pašā laikā Ulbroks spēku, kad tā nav komanda no apakšgala, kur mēs varam atļauties kaut kādas vaļības. Mēs zinām, uz ko viņi ir spējīgi, zinām viņu potenciālu un stiprās puses. Un, jā, mēs tiešām nebijām gatavi uz spēles sākumu pilnībā, varbūt mēs tur bijām varbūt par vienu spēlētāju mazāk laukumā. Protams, es saku, arī kaut kādas taktiskās nianses ir jāaiziet cauri, kur mēs arī iekritām iekšā un bija tik daudz brīvu metienu no tiem pašiem bortiem un vārtu priekš, ja, kur mēs arī zaudējām tos vārtus. Es domāju, gan taktiskās lietas, gan mentālās lietas ir jāsakārto un protams, arī spēlētāju virknēm ir noteikti jāpaskatās, kurš spēlētājs bija gatavs spēlē, kurš nebija. Un mums tiešām tagad ir diezgan daudz pārdomas par sevišķi jauniem spēlētājiem, jo tieši jaunie spēlētāji nu, izskatījās tiešām negatavu mačam. Un pēc tam pāriet uz divām maiņām, spēlējot ar tiem pieredzējušiem spēlētājiem. Es domāju, ka tā spēle arī izlīdzinājās un viņi bija daudz skatāmāk uz mūsu pusi. Jā, tā kā protams, izdarīsim mājasdarbu līdz rītam un mēģināsim atrast tās arī no Valmieras puses, mēģināsim atrast viņu vājās puses un sakārtot savas darbības. Tā kā es domāju, ka rīt jābūt ir citai jaunai dienai, citai spēlei un mēs noteikti ejam rīt pēc trījiem punktiem.